Re, viss ēters ir te! Bet tagad palūkosimies, kas mums fonā. Fonā ļoti izteiksmīgas, spilgtas fotogrāfijas. Jā, cilvēki, vienkāršie cilvēki, kā mēs sakam. Šī uzņēmuma ir tapuši Ņorleānā, Amerikas Savienotajās valstīs un Maracaibo, Venecuēlā. Un tās ir tikai dažas no vietām, jo projekts Inside Out aptver visu pasauli. Tas ir pasaules lielākais un aptverošākais cilvēku fotoprojekts. Dažādās vietās iesaistītie cilvēki dalās ar savu fotoportretu un stāstu, kļūstot par publiski aplūkojumu mākslas darbu. Inside Out ir ticis arī līdz Latvijai, un vairāk mēs jautāsim projektu vadītāju Lienai Jakobsonai. Labrīt! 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 Ieskicējiet, lūdzu, ko tad globāli nozīmē projekts Inside Out, tā mērogs un misija? Nu, mērogs ir visa valsts, bet misija, ja, teiksim tā, nu, vienkārši paspēlēšanās ar pašbildēm diez vai. Jā, projekta mērogs ir visa pasaule. Tas ir globāla līmeņa. Pasaulē lielākais fotoprojekts. Šobrīd tajā iesaistījušies 450 tūkstoši cilvēku. Tā skaitā arī mēs kā vienīgā Baltijas valsts. Un tā mērķis ir būtībā mainīt pasauli un runāt par problēmām, kas mūs visus skar un interesē un par kurām mums ir svarīgi runāt. Bet jūs šobrīd neesat ne Venecuēlā, ne arī dzen Ņorleānā, ja? Kā mēs te dažas fotogrāfijas parādījām. Jums arī fonā augšā redzam kādu lielu formātu plakātu. Kurā vietā tad jūs atrodaties? Jo es saprotu, tas pat Latvijā arī ir Inside Out ir nokļuvis. Jā, mēs atrodamies nekur citur kā Valmierā, jo mums izdevās šo projektu piesaistīt. Valmierā izdevās Latvijā piesaistīt projektu. Un tā ir milzīga pateicība sadarbībā ar New York, sadarbībā ar mūsu komandu, sadarbībā ar Inside Out komandu, kaut kas tik liels ir sanācis. Cik darba jāiegulda, lai īstenot tīri tehniski šo projektu? Darbs, teiksim tā, tas ir ļoti sarežģīts un liels plānošanas darbs, jo mūsu darbs sastāv no komandas šeit, komandas New Yorkā, kur tiek attīstīti portreti, tad, protams, un visu sūtīšana, fotografēšana, veidošana, protams, un visu strateģiskā puse, kas mums ir jāīsteno, bet, godīgi sakot, tas ir bijis fantastisks darbs un brīnišķīgi pieredze, un mēs neko par to nemainītu. Cik īsti fiziski lieli ir šie fotoattēli? Fiziski, protams. Garums šobrīd tornim ir 45 metri, bildes ir aptuveni 1 metru garas, un kopumā šeit ir 378 cilvēku portreti. 378, tas nozīmē visi, kas gāja un bildējās arī kļo par portretu subjektiem, vai tomēr kāda bija tā cilvēka aktivitāte Valmierā, kā jūs ar viņiem sadarbojāties? Jā, tieši tāds arī ir uzstādījums. Pilnīgi visi, kuri ieradās uz fotografēšanos, jo marta sākumā izstādījām ļoti plašu uzsaukumu. Visiem bija iespēja ierasties, nofotografēties un nokļūt šeit par publisku mākslas darbu. Cik jūs esat jau no šīm fotogrāfijām jau eksponējuši, jo es saprotu, ka bija nogrieznīts, kad varēja fotografēties marta vidū, un tagad attiecīgi divas dienas šīs fotogrāfijas plakātus izvietojot un izlīmējot. Varbūt visu esat jau paguvuši vai šodien arī vēl darba priekšā? Jā, darba turpinās. Kā redzat, tas ir ļoti, ļoti liels process. Sakām vakar agri no rīta un ceram, ka šodien pabeigsim, bet torņa aplīmēšanā strādā 4 alpīnisti. Lielie pacēlāji, filmēšanas komanda, tas viss ir ļoti, ļoti sarežģīts process, bet tas sagādā ļoti lielu prieku. Un kā redzam, arī cilvēkiem ir ļoti daudz jautājumu, jo mēs arī viņiem skaidrojam, kas tad tas ir. Un visi Valmieri šobrīd ir uz tādu ļoti, ļoti lielu pozitīvu spīdu. Ko par to tiešām liels prieks. Pavisam īsts jautājums, pats pēdējais. Cik ilgi fotogrāfijas tur atradīsies? Cik ilgi būs aplūkojums? Pats projekts mēs ceram, ka tas ilgs aptuveni mēnesi vismaz, bet būtībā tā mūša ir nenosakāms, jo, kā redzams, paši plakāti, viņi ļoti atkarīgi ir no laika apstākļiem, cik ilgi tas turēsies, bet mēs patiešām ceram, ka tas izdosies. Un līdz ar to, kā mēs arī ņemam aktīvu dalību Eiropas kultūras galvaspilsētas pieteikumā, tad, kā redzams, šis ir viens no pirmajiem lielajiem projektiem, ar kuru mēs iestartējam šajā lielajā stāstā. Bet nu šķīstoši jau nav šie plakāti, vai ne? Tā kā vienkārši no papīra turēsies pret lietu. Materiāls ir, būtībā tā ir tāds stingrs tapušu papīrs, un līmēšana notiek arī sajaucot dažādu veidu līmes un materiālus, lai viņi pie šī te
teiksim, tā industriālā materiāla vispār turētos un arī atbilst šiem laikapstākļiem. Novēlēsim tad nelabvēlīgus laikapstākļus, ja, kā mēdz teikt, avio satiksmē, bet, protams, arī, ja tā nopietni, tad lai tiešām ilgs mūžs un vismaz mēnesi arī to var raudzīt un paldies, ka piekritāt pastāstīt un arī parādīt to, kā Inside Out šis globālais fotoprojekts ir sasniedzis vēl mieru.